Re, viss ēters ir te! Nebanku kreditētāji šā gada pirmajā pusgadā no jauna izsnieguši kredītus vairāk nekā 311 miljonu eiro vērtībā. Tas ir par 50 miljoniem eiro, jeb gandrīz 20% vairāk nekā šajā periodā pērn. Nedaudz pieauga arī no jauna izsniegto kredītu skaits. Nozīmīgu daļu no šā gada pirmajā pusē izsniegto kredītu summas veido distances kredīti, kuri lielākoties ir kredīti ar atmaksas grafiku, jeb tās augtās kredītlīnijas. Plašāk Iļas Koziņas ižetā. Šā gada pirmā pusgada nebanku kreditēšanas statistika rāda, ka cilvēki ir sākuši aktīvāk aizņemties naudu. Taču kādu naudu? Patērētāju tiesību aizsardzības centrs apkopo informāciju par nebanku kreditētāju piedāvātajiem patēriņa, lombardu, hipotekārajiem, distances un citiem kredītiem. Acīs uzreiz iekrīt distances kredīti, kuri šā gada pirmajā pusgadā izsniegti par summu 133 miljonu eiro. Tas ir gandrīz par trešdaļu vairāk salīdzinājumā ar pagājušā gada pirmo pusgadu. Patērētāju tiesību aizsardzības centrā skaidro, ka tās ir gan Covid pandēmijas sekas, kad sabiedrība pārgāja uz dzīvi attālinātā režīmā, gan likuma izmaiņas, kuras uzlika daudzus ierobežojumus tās augtajiem ātrajiem kredītiem. Faktiski tādi augstu izmaksu kredīti vairs Latvijā nav. Aizņēmuma likmes ir maksimālās sasniegt apmēram 42% gadā. No jau minētajiem 133 miljoniem, vairāk nekā 130 miljoni ir kredīti ar atmaksas grafiku jeb kredītlīnijas. Un tieši kredītlīnijas nāca ātro kredītu vietā. Viņi nevar izsniegt vairs augstu izmaksu kredītus, bet arī kredītus uz īsu termiņu ar atmaksu vienā maksājumā. Faktiski tāpēc viņi normatīvu aktu grozījumu dēļ bija spiesti pārveido šos te pakalpojumus par kredītlīnijām, kas gan jāatzīst nevienmēr patērētājiem ir draudzīgs un lai arī tie noteikumi ir tādi, ka var maksāt, piemēram, minimālo maksājumu, līdz ar to tas maksājums ir mazāks, patērētājs var aizņemties vairāk, tāpēc arī ir šis tas pieaugums virs 100% salīdzinājumā divu gadu laikā. Izmantojot kredītlīnijas, patērētāji ilgtermiņā ļoti daudz samaksā procentos. Tāpēc patērētāju tiesību aizsardzības centrs aicina iedzīvotājus, kam ir šādas saistības, nokārtot tās pirms termiņa. Ilja Koziņas, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.